Pagājušā nedēļā premjeras Krišānis Kariņš aicināja gan esošos koalīcijas, gan iespējami jaunos sadarbības partnerus uz piecpusējām sarunām par kopīgi paveicamajiem darbiem. Aicinājumam atsaucās uz konsultācijām aicinātie progresīvie un zaļo zemnieku savienība, taču ne koalīcijā ietilpstošie partnerspēki – Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts. Koalīcijas partneri turpina iebilst pret koalīcijas paplašināšanu, uzskata, ka par reformām vispirms jārunā esošajiem partneriem. Kādas ir sadarbības iespējas esošajā vai paplašinātajā koalīcijas sastāvā, to vaicāsim apvienotā saraksta Saimas frakcijas priekšsēdim Edgaram Tavaram. Labrīt! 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 Jūs sacījāt jau piektdien pirms tikšanās rītpusē, ka citējuši apvienotais saraksts nepiedalīsies koalīcijas paplašināšanas sarunu cirkā, kurā paredzēta arī ceturtdienas valdības gāšanas mēģinājumā iesaistīto dalību. Kāpēc par cirku jūs to dēvējat? Varbūt tas būtu jautājums, ar ko sākt. Es domāju, ka tas nav liels noslēpums, kas gaisā virmo attiecībā par šo iespējamo vienošanos opozīcijas aicinājumu atbalstīt vienu vai otru valsts prezidenta kandidātu par iespēju nonākt valdībā. Un šobrīd šis vingrinājums šķietami tiek izpildīts. Un mūsu aicinājums ir ministra prezidentam, es pats personīgi esmu arī minējis, ir prioritāri darāmie darbi, ko mēs esam apņēmušies valdības deklarācijā. Ir iespējams jaunas iniciatīvas, ko mēs kolēģiāli vispirms paši valdībā, koalīcijas sadarbību veidojošām partijām, frakcijām sastarpēji vienojamies, sagatavojam attiecīgo normatīvo bāzi, lai šīs iniciatīvas virzītu jau kā likumdošanas vai likums vai attiecīgas grozījums ministra kabineta noteikumos. Un, ja nepieciešams kāds atbalsts parlamentā pie opozīcijas partijām, tad koleģiāli arī varam doties un runāt. Un ministra prezidents aicināja mums pieminoties šobrīd jau šādām sarunām. Mēs sakām, kamēr šie darbi vēl nav visi, mēs paši neesam panākuši vienprātības, vai mēs sapratuši, kur ir šīs problēmas, pa ko nevaram vienoties. Tikmēr attiecību neredzam jēga piedalīties šādās sarunās. Kariņš kungs labāk saprot tās problēmas, jo viņš ir sapratis, ka nu, tad vajag to jauno dinamismu, citējot viņu, un ka nav iespēja par pieciem vai vairāk tās tēmas ir gan migrācijas politika nosaukt, gan Stambulas konvencija un tamlīdzīgi, par ko it kā buksē tās sarunas esošo partneru starpā, tad varbūt viņam skaidrs, ka neiet. Jūs vēl sakat, ka vajag sēdēt, runāt, vairāk šķietināt. Es teiktu tā, ka nevis neiet, bet mēs viņus pat neesam sākuši šķietināt iekšējā koalīcijas līmenī paši. Mums tagad bija pagājušo nedēļu pirmā tiešām atklāta saruna, godīga, manuprāt, ļoti pozitīva saruna pēc valsts prezidenta vēlēšanām. Un par šīm prioritātēm, ko ministra prezidents ir aicinājis nosaucis kā tiešām ātras un risināmas, tā skaitā Stambulas konvencija, tā skaitā darba spēka pieejamība, skoltīkla, reforma, veselība un cits starp vairāk šie dokumenti jau ir šobrīd izstādes stadijā. Mēs esam vienojušies, kad mēs virzamies priekš attiecībā par veselības pakalpojumu efektivitāti visā valstī. Un gaidam no izglītības ministres šos skolas tīkla reformas piedāvājumu attiecībā par optimizāciju reģionos, bet ar vienu mērķi, lai izglītības kvalitāti paaugstinātu visā valstī. Un šie darbi jau notiek. Un es neteiktu to, ka iztrūkt kāds dinamisks darbs gan valdībā, gan koalīcijā. Mēs ļoti raiti virzamies uz priekšu. Un kas varbūt bija nepatīkami? Nepatīkami bija tas, ka opozīcija šajā gadījumā stabilitāte un Latvija pirmajā vietā rosināja valdības demisiju, Krišēna Kariņa demisiju, un šie politiskie spēki gan no ZZS, gan arī no progresīviem ļoti aktīvi uzstājās pret šo valdību. Un tagad sēsties pie viena galda un aicināt viņus pievienoties šai valdībai, mums šķiet neliels tāds apmērķis. Solīdi būtu bijis, ja viņi tā nebūtu darījuši. Nu, tā, teiksim, tāds žests, ka mājās. Jā, vai tas jūsu attieksmē kaut ko mainītu, ja, piemēram, viņi jau būtu nobalsojuši pret? Nē, es attiecīgi, jo mēs jau pirmsam skaidru gaišu pateicām arī pēc šīm saimas vēlēšanām, kad apvienotais saraksts, un šobrīd es arī dzirdu līdzīgu argumentu no Nacionālās apvienības, kad optimālais lielums šī sasaukuma ietvaros koalīcija ir trīs frakciju koalīcija. Jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Un nekas nav būtiski mainījies. Mēs no paša sākuma, kad valsts prezidenta kandidāta izvirzīšana bija, mēs aicinājām nesaistīt valsts prezidenta kandidātu procesu, vēlēšanu procesu ar izmaiņām valdībā. Nu, redzam, ka šie procesi tika sasaistīti. Un, nu, šobrīd mūsu uzdevums ir tomēr viņus nošķirt un darīt visu to, ko mēs esam apņēmušies, zem kā mēs esam parakstījušies, lai mūsu tautsaimniecība attīstītos. Mēs zinām, ka mums ļoti daudz resursu nepieciešam dažādās jomās, izglītībā, veselībā, infrastruktūrā. Un tam visam nepieciešam ir nauda, budžeta līdzekļi. Tāpēc mums ir kopīgi jāstrādā pie budžeta, pie tautsaimniecības attīstības. Tas, ka darba ir daudz, tas ir absolūti nenoliedzams, un sevišķi arī šajā laikā, bet tad jūsuprāt, tie motīvi premjeram kā valdības vadītājiem, turētājiem, kā centra spēka pārstāvim, kādi tad ir jaunās vienotības motīvi šādu ceļu iet, ko daži varbūt sauc par koķitēriju, daži par
Nu, es nezinu, kad varas centru pamainīšana. Kā jūs to saredzat? Visam korekti noteikti šo jautājumu būtu uzdot pašam ministru prezidentam. Es varu pateikt savu subjektīvo viedokli. Man subjektīvais viedoklis šai kontekstā noteikti ir, kad ir bijuši kāds sarunas attiecībā pirms valsts prezidenta vēlēšanām. Lai gan ministru prezidents vairāk kārt uzsvērs, ka viņš nav devis solījumu obligāt šīs divas politiskās partijas pievienot valdībai apmaiņā pa balsojumu valsts prezidentam, tomēr daudziem kolēģiem tas izskatās tieši šādi. Ka ir apsolīta vieta valdībā vienkārši? Nē, es stāvēju klāt. Es nevaru precīzi pateikt, vai tas tā ir bijis vai nav, bet visi priekšnosacījumi liecina, ka kaut kas tāds iespējams ir bijis. Un šobrīd ministru prezidentu vadītā partija ir spiest izpildīt šo vingrinājumu ar šiem politiskiem spēkiem. Vēl par tiem darbiem jau runājot, premjeras savukārt norāda uz to, ka visticamāk partneri, nu attiecīgi jūs un arī Nacionāla apvienība iespējams, nu nevēlas šādu formātu, jo skaidrs, ka izmaiņas valdībā nozīmētu savu ministru portfeļu skaita samazināšanu un ka respektīvi pārmet savā ziņā to, ka jūs nevēlaties skatīties tā plašāk un domāt par tiem Latvijas mērķiem, bet tik tiešām turēties vairāk pie tiem portfeļiem, kas jau ir iedalīti. Ja mēs ir pie šāda principa, tad mēs noteikti iet uz visām sarunām un ar vienu mērķi, līdzīgi kā to šobrīd dara opozīcijas partijas, ar vienu mērķi tikai noturēties krēslos. Vai viņu gadījumā iegūt krēslus, mūsu gadījumā noturēties krēslos. Mēs ļoti labi rēķinamies, kad šīm politiskajām partijām jaunā vienotība ZZS, kuras premjera amata kandidāts bija tas, ko jūs labi zinat, un progresīvie, viņiem ir 52 balss, un tas var nozīmēt to, ka apvienotais saraksts Nacionāla apvienība tīri teorētiski var palikt pat opozīcijā un zaudēt jebkuru krēslu. Tā kā tas ir pilnīgi pretēji tā mūsu rīcība nekā jūs apgalvojums. Mūsu mērķis nav turēties pie krēsliem un vienā brīdī mēs neesam nākuši turēties. Bet skaidrība dabūt noteikti ir jūsu mērķis. Saprot, ka skaidrība, pāris nedēļa laikā jūs skaidrība, protams, ir jābūt. Absolūti noteikti. Kādā veidā? Paši iniciesiet kā tikšanos ar premjeru divpusēji? Faktiski valdība strādā stabili. Es neredzu kādus šobrīd kādus apdraudējumus. Vienīgi ir šī retorika šīm sarunām un arī sabiedrība vēro un arī ierēdniecība vēro. Ja mēs nākam jaunām iniciatīvām, neredz daudz saka, varbūt nedaudz iepauzēsim, pastīsimies, kas tur notiks, varbūt kāds ministrs mainīsies. Ko mēs liek strādāsim? Un tādējādi sāk bremzēt visas valsts aparāta attīstību. Manuprāt, tas nav pareizi. Šobrīd jādomā nevis galds ir stabils uz trijām vai uz piecām kājām, bet ir jādomā tas, ko mēs varam izdarīt, lai mēs mūsu ekonomikā vismaz pietuvotos Igaunijai. Mēs redzam šīs prognozes, ko tikko kā ekonomikas ministra uzliek galdā, ja arī valsts, mūsu Latvijas izaugsme ir divreiz lielāka, pieaugums nekā Igaunijai. Mums vienalga vajag 10 gadus, lai mēs viņu šobrīd pie tādas divreiz lielākas izaugsmes panāktu. Tas nav normāli. Mums ir jāpabeidz šis darbs pie nodokļu politikas. Mums ir jāpabeidz darbs pie birokrātijas mazināšanas. Vairāk šis darbs tad notiek pašlaik, pēc jūs teikt tā. Nevis pilnīgi kaut kur ir uzkāries gaisā, kamēr jūs spēlē ar bumbiņu. Darbs notiek visu trīs koalīcijas frakciju. Tautsaimnieku pārstāvju vadībā pie izmaiņām nodokļu politikā. Diezgan apjomīgs darbs, teikt. Notiek darbs vairākos sektoros, gan infrastruktūras kontekstā, gan veselības aprūpes kontekstā. Mēs esam panākuši jau zinām progresu jautājumu, kas skar veselības aprūpes budžetu. Iespējams, jūs esat dzirdējuši, un es domāju, ka drīzumā būs pozitīvas ziņas arī oficiāli pieņemts ar apropriācijā, ar likuma izmaiņām, lai medicīnā būtu šis finansējums. Tas ir tas, ko apvienotais saraksts aicināja. Un kas ir arī visas arī jaunās vienotības un Nacionālās apvienības prioritāšu galgalī. Šīs ir tās lietas, kas mums jāpabeidz. Mēs esam uzsākuši nulli kā darbu pie administratīvas teritoriālās reformas kļūdu labošanas un nav jau māksla paņemt šķēris un ātri visu sagraizīt. Ir māksla precīzi nomērīt, korekti argumentēt. Un, ja griež, tad griežam, visi zina, ka tas ir pareizi, ka tas ir nepieciešams un ka tas nesīs vairāk labumu nekā ļaunumu. Par parlamentu darbu vēl runājot, kas varbūt Saeimai pirms šīs sesijas beigām vēl ir tiešām jāpaspēj tādā jau pabeigtības stadijā? Ir kaut kas mums palicis? Ir 22. šī ceturtdiena, mums būs visās garsēdi. Ļoti daudz jautājumu, daudz dažādi jautājumi, manuprāt, bet pats būtiskākais no drošības aspektiem noteikti ir Sēlijas poligons otrais lasījums. Tas nozīmē to, ka mums ir viena faktiski Saeimā Raimonda Bergmaņa vadītā komisija, ar Saeimas juridisko biroju pilnībā uzlabojis šo likumprojektu. Un būs otrajā lasījumā pieņemts, un tas nozīmē to, ka tas būs absolūti lielākais šī reģiona militārais poligons, kur nāks mūsu NATO, mūsu partneri. Ļoti daudz valsts profesionāli
faktiski strādāt, lai pilnveidot mūsu aizsardzības sistēmu visā reģionā, no tādējādi neradot nevienam ne mazākās iespējas vai kādus argumentus, kāpēc varētu Latviju vai šo reģionu apdraudēt. Tas ir mūsu visas valsts drošība. Es domāju, ka drošība šajā brīdī stāv pāri visām politiskajām intrigām vai kuloru sarunām vai mazākām vai lielākām lietām. Drošība reģionā. Tas ir pats svarīgākais. Un šis ir ļoti nozīmīgs lēmums, ko ir uz Saeimu atnesos aizsardzības ministrija un šobrīd Saeimā profesionāļi, kas strādā pie šī likuma projekta, viņi plānojam arī pieņemt otrajā lasē.